2. novembrī Daugavpilī ieradīsies Ģertrūdes ielas teātris ar viesizrādi Taņas dzimšanas diena. Tās pamatā ir Latvijas iedzīvotāju atmiņas un pārdomas par Latviju 20. Gadsimtā, kas apkopotas Gētes institūta Rīgā Ģertrūdes ielas teātra un citu partneru kopīgi veidotā projekta Tavas atmiņas Latvijas nākotnē ietvaros. Vispamatā bija atmiņu lāde, kur cilvēkiem bija iespēja pēc brīvas izvēles par 20. Gadsimtu iesūtīt savas atmiņas, savus radinieku atmiņas. Un tas uzstādījums bija tāds ļoti atvērts tādā ziņā, ka tiešām nebija noteikts ne tur laika posms konkrēts. Mūsu vecstāvu radu draugu atmiņas, viņas ir jāsēj lielos sējumos, jo katrs no tiem stāstiem esam mēs. Kopumā tika iesūtīti vairāk nekā 90 atmiņu stāsti, intervijas, filmas, dokumenti un laikabiedru liecības. To visu ņemot par pamatu, Ģertrūdes ielas teātris ir izveidojis neparastu un aizkustinošu iestudējumu. Mēs izrādē, principā, nu, tas, ko mēs darām, mēs vienkārši sakam to, ko saka viņi. Mēs necenšamies kaut kādā veidā rast tur, nu, tam risinājumu. Mēs vienkārši kaut kādā veidā vienkārši parādām, kā cilvēki par to runā. Как я хочу к ним прижаться сейчас губами темная ночь. Izrādes laikā skatītāji kļūs par ciemiņiem gaviļnieces Taņas dzimšanas dienas svinībās. Kā jau tādās kopā būšanas reizēs sanākušie neviļus sāk atminēties dažādus gan labi zināmus, gan rūpīgi slēptus un nereti pretrunīgus notikumus dzimtas vēsturē un risināt sarunas ne tikai par pagātni, bet arī par nākotni un sabiedrību. Izrādes režisors ir Mārtiņš Eihe. Mēs ceram tam iedot aktualitātes ar to, ka tie cilvēki, kas piedalīsies izrādē, kā skatītāji, ka viņiem arī būs iespēja izstāstīt savu stāstu un nepastarpināti un vienreizēji, nu, kas varētu būt vienreizēja pieredze tieši tiem, kas tam izrādē klāt piedalās. Taņas dzimšanas diena ir mēģinājums sapulcēt pie viena galda atšķirīgi domājošos. Ko vairāk mēs varam izrīt, kā mēģināt arī nodibināt normālu cilvēcīgu kontaktu un dialogu, neņemot vērā, nekoncentrēties uz to, kādas tautības ir tavs sarunas biedrs. Nu, vienkārši kaut kāda cilvēcīgas attiecības mēs varam mēģināt dibināt. Viesizrāde Taņas dzimšanas diena būs skatāma 2. novembrī 18.30 Daugavpils teātrī. Galvenokārtā tiks spēlēta latviešu valodā, epizodiski skanēs krievu un vācu valoda.